Re, viss ēters ir te! Valdības veidošanas process iestrēdzis, spolējam uz vietas, kā dubļos iestigusi mašīna. Tā valdības veidošanas procesu šodien raksturoja galvenais sarunvedis pašreizējais ministru prezidents Krišjāns Kariņš. Apvienotais saraksts joprojām nesteidz piekrist viņu piedāvātajam ministru portfeļu sadalījumam. Politologi ieskatā sarunās sākusies spēle uz pacietību, un temat turpina Ģirds Svirbulis. Saskaņā ar jaunās vienotības piedāvāto ministriju sadalījumu, apvienotajam sarakstam būtu jāuzņemas atbildība par četrām jomām – iekšlietu, zemkopības, reģionālās attīstības un veselības nozari. Taču apvienotais saraksts izvairs tam piekrist, apgalvojot, pirms amatu dalīšanas esot jāvienojas par prioritārajiem darbiem un to finansējumu. Turklāt, par tik smagu jomu kā veselība jāparedz solidāra visas valdības atbildība. Abu politisko spēku tikšanās šodien ilga 2 stundas, bet arī pēc tās apvienotais saraksts nebija gatavs skaidri piekrist vai noraidīt portfeļu sadalījumu. Šobrīd tiek piedāvāts kaķis maisā. Kasta ar milzīgu jautājumzīmi, pārsteigums, no sākuma sadalam krēslus, kuros mēs nesaprotam un nezinām, ko partneri atbalstīs no konkrētiem risinājumiem, kādas būs finansiālās iespējas vispār attiecīgās nozares finansēt un kādas rezultātus mēs kopā šajās nozarēs sasniegsim. Mēs gribam šo lietu apgriezt otrādāk. Mēs piedalām skaidri 14 tēmu sadalījumu par atbildībām. Un es gaidu no apvienotā saraksta šo skaidro atbildi. Riņķī apkārt mēs varam te runāt, bet faktiski mēs drīz sākam tērēt vienu otru un visas sabiedrības laiku. Lūdzu, izrunājiet, vai nu piekrītiet, vai nepiekrītiet. Bet tad vismaz būs skaidrība, jo šobrīd mēs spolējam kā automašīna dubļos vai uz ledus un netiekam uz priekšu. Kariņš sagaida, apvienotais saraksts līdz šīs nedēļas beigām teiks skaidru jā vai nē amatu sadalījumam. Ja līdz tam vienošanās netiks panākta, viņam nāksies ziņot prezidentam, ka koalīcijas sarunas nonākušas strupceļā, un tad tās visticamāk būs jāsāk no jauna. Politologs Filips Rajevskis spriež, valdības veidošanas procesā sāksies tāda kā emocionāla spēle uz pacietību, kad sarunu dalībnieki mēģina dažādiem mājieniem likt pārējiem saprast, kurš jaunajā koalīcijā būs dominējošais. Es domāju, ka tur ir ļoti arī emocionāls moments. Vienotība sevi uztver par viennozīmīgiem vēlēšanu uzvarētājiem. Un apvienotais saraksts un Nacionāla apvienība viņam atgādina, dargi draugi, jūs neesat uzvarētāji. Jūs esat lielākās frakcijas īpašniek, bet ne tālu ne uzvarētāji šajās vēlēšanās, un jums būs rēķināties. Vienlaikus politologs norāda, pārlieku ilgi šādi aizspēlēties partijas nevar atļauties, jo var izsīkt arī vēlētāju pacietība. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.